Rēzeknē aizvadīta nu jau trešā domes sēde, uz kuru vairākums deputātu nav ieradušies. Taču šoreiz iesniegti paskaidrojumi. Izrādās deputāti slimo. Vladimirs Bogdanovs, Igors Sergejevs, Aleksejs Griehovs un Aleksandrs Bartaševičs. Darb nespējas lapā. Cits iemesls, bet nav darb nespēja, ir Olgai Strodai un Kristīnai Kukarievičai. Aleksandrs Rišin nav informējis. Opozīcijas pārstāvji domi šodien apmeklēja pilnā sastāvā. Mēs gaidīju šo šādu reakciju no opozīcijas deputātiem jau uz otro sēdi. Cilvēks, kurš atrodas slimības prombūtnē, tas tās attaisnos attaisnojums. Un tas var ilgt noteiktu laiku, jāpapēta likumdošana, bet standartdarba likumdošana tas ir līdz pusgadam. Jāuzprasa tiem deputātiem, vai viņi vēlas strādāt, vai viņi vēlas taisīt teatri, vai kāds ir viņu mērķis šobrīd. Ja viņi cerētu, ka dot atbildi skaidru, mēs negribam strādāt, lūdzu nolieciet mandātus un ļaujiet domai strādāt. Tas ir pats svarīgākais, jātiek galā ar viņu motivāciju, jo šobrīd es nevaru saprast, kādas spēlītes viņi spēlē. Arī Aleksejs Stec sīkāk, kāpēc kolēģi nav ieradušies, nevarēja paskaidrot. Daļa no šodien sēdes neapmeklējošajiem deputātiem kopš pagājušās nedēļas uz telefonu zvaniem neatbild, tostarp Aleksandrs Bartaševičs. Vēl daļa norādījuši atbildes meklējamas partijas kopā Latvijai paziņojumā. Tajā izteikta vēlme pātrināt domes atlaišanu. Ministre to nevēlas rosināt. Mēs neplānojam, jo es uzskatu, ka šāda rīcība ir nepieņemama, tā ir ļaunprātīga. Varas izmantošana apzināti to darīt. Ministre uzskata, ka atradus citu variantu – samazināt kvorumam nepieciešamo deputātu skaitu. To atbildīgajā Saeimas komisijā skatīs nākamnedēļ, solot, ka izeja no Rēzeknes domes nelemspējīguma būs atrasta līdz mēneša beigām. Dinija Jemļanova, Kriškairis, Māris Justs, Latvijas televīzija.